12. augustā Daugavpils domes sēdē pieņemts galīgais lēmums par kompensāciju izmaksu iedzīvotājiem, kuru dzīves apstākļi ir pasliktinājušies Smiltenes ielas pārvada izbūves rezultātā. Kompensācijas ar kopējo summu vairāk nekā 150 tūkstoši eiro apmērā plānots izmaksāt 17 īpašniekiem. To izmaksai paredzēts izmantot līdzekļus no pašvaldības budžeta programmām, nekustamo īpašumu iegāde, nojaukšana, teritoriju attīstība un izdevumi neparedzētiem gadījumiem. Šobrīd faktiski mēs ieviešam, realizējam savu veidu taisnīgumu un vienlīdzību, kad absolūti manā skatījumā pašvaldība ir jābūt godīgai pret saviem iedzīvotājiem un tajos brīžos, kad tiek nodarīti zaudējumi, viņus attiecīgi ir jāatlīdzina. Tā ir tā faktiskā sāpju nauda, lai iedzīvotāji būtu vienlīdzīgi un kad mums nav pieņemams, kad 2017. Gada sākumā vieniem īpašniekiem māju atpirka, jā, kompensēja tās neērtības, savukārt visus citus atstāja novārtā. Pamatojoties uz Latvijas satversmes 105. Pantu, nekustamā īpašuma objekti Smilšu ielā numur 1, 1A, 2, 3, 4, 6 un 8, kā arī to apkārtne, tika vairāk kārt pārbaudīti attiecībā uz dzīves apstākļu pasliktināšanos, izvērtējot trokšņa līmeni, insulāciju un gaisa piesārņojumu. Tika analizētas arī šo īpašumu tirgus vērtības izmaiņas, ko izraisīja pārvada izbūve, ieskaitot ainavas skata traucējumu. Pēc ekspertu vērtējuma, vērtības krītums šīm mājām un dzīvokļiem ir no 35 līdz 60. 8%. Pārbaužu rezultātā kompensāciju apmēri māju īpašniekiem tika aprēķināti, ņemot vērā dzīvojamo objektu atrašanās vietu un neērtības, kas radušās projekta īstenošanas rezultātā. Pašvaldība uzturēja dialogu ar namu īpašniekiem un panāca vienošanos par kompensācijas apjomiem. Ik viens gadījums tika izskatīts individuāli. Tagad pēc galīgā lēmuma pieņemšanas katrs īpašnieks tiks aicināts ierasties pašvaldībā, lai parakstītu administratīvo līgumu. Kompensācijas izmaksas jāveic līdz šī gada 13. septembrim. Cilvēkus mēs visus zinām, tātad mums ir zināmi viņu kontakti, un tātad visam, katram tiks paziņots individuāli, un katrs tiks uzaicināts uz domi parakstīt administratīvo līgumu. Ja? Tas notiks tuvākajā laikā, jo administratīvā līguma projektā ir noteikts, ka mums kompensācijas jāizmaksā, proti domei, jāizmaksā līdz 13. septembrim. Tātad 13. septembris ir galējais termiņš, kad var tikt izmaksāta kompensācija. Ja viss norit labi, viss cilvēki atnāk laicīgi, ja, un paraksta šos līgumus, tātad ļoti drīz jau šī te naudiņa var būt šo te cilvēku kontā. Ja kāda iemesla dēļ pašvaldībai neizdosies sazināties ar dzīvojamā objekta īpašnieku, uz viņa deklarēto dzīvesvietu tiks nosūtīts uzaicinājums, lai persona var ierasties parakstīt līgumu savērtā laikā. Sirdi sagatavoja Daugavpils pašvaldības sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.